Latvijā daudzbērnu ģimeņu skaits ir kļuvis lielāks, un šajā dienā notika šo daudzbērnu ģimeņu godināšana. Svinībām izvēlēts Rīgas zoodārs, lai kuplās ģimenes var visi kopā doties apskatē un lai būtu iespēja arī katram atrast savu iemīļotāko zoo iemītnieku. Daudzbērnu ģimeņu godināšanas pasākumā klāt bija arī Dāvids Reidenfelds. Laikapstākļi labi, un ieejas cena ģimenēm vien 13 eiro. Rindas pie Rīgas Nacionālā zooloģiskā dārza ir, bet tie, kuri tās izstāvējuši, nenožēlo. Jau redzot roņus, kas sagaida pie ieejas, bērnu acis smirdz. Katram gan ir savs mīļākais dzīvnieks, kuru vēlas ieraudzīt visvairāk. Ko jau esat redzējuši un kas visvairāk ir paticis? Man visvairāk paticis lūsis. Lūsis? Kāpēc lūsis? Jo mans mīļākais dzīvnieks ir lūsis. Šodien izmantojām iespēju, bet tā mēs mēģinām divreiz gadā noteikti tā kā. Jo tā ir atpūta pie reizes, pastaigāties var un bērniem interesanti ir. Bērni paši prasa pēc zoodārza? Jā, ir īpaši tā, kad ir tie mazulīši piedzimuši kaut kas tās, tad ir īpaši interesē. Zoodārza administrācija pačuks, ka pēdējo nedēļu laikā visbiežāk saņem zvanus ar jautājumu, vai kapibaras ir redzamas. Tās bērni un pusaudžu vidū guvušas lielu popularitāti sociālajos tīklos. Un jā, ir redzamas. Jo viņas ir tik smukas. Viņas ir tagad palikuši populārs. Smukas. No kaut kā, es nezinu kā. Ierasto zoodārzu papildina arī bērnu koncertu un rokdarbu darbnīcas. Tiek atzīmēta daudz bērnu ģimeņu diena. Ģimeņu statistika Latvijā mat īpatnējus lokus, saka daudz bērnu ģimeņu apvienībā. Pēdējo 10 gadu laikā dzimstība ir samazinājusies un pirmo bērnu rada arvien vēlāk. Bet daudz bērnu ģimeņu skaits aug. Arvien vairāk cilvēku atliek šos lēmumus, tā kā radīt bērnus uz kaut kādu nezināmu nākotni, bet tikko tas pirmais bērns ir piedzimis, un ja tur ir viss veiksmīgi bijis, tad rodās arī otrais, un tās ģimenes, kuras ir stabilas, kurām ir divi bērni, nu tās ļoti bieži uzdrošinās jau radīt trešo. Un tieši šīs ģimenes šodien zoodārzā sveica. Bērni gan lielāku uzmanību velta dzīvniekiem. Lubānu ģimenē ir 9 bērni, un katram ir savs mīļākais zoodārza iemītnieks. Man vairāk patīk surikāti. A jums kas? Skorpions. Man patīk ziltiņas. Piču paču, piču paču, jā? Jā, es ieklīgu. Tīģeris. Esmu pie tīģeriem. Jā, mums mājas kaķītes, tad nu rādīsim lielāku kaķītu. Tik vecs bērniņš ir, galīgi jauns. Tad ir krust bērni vecāki, jā, kuriem 8 gadi un 9, un ļoti patīk. Iet un vēro un stāsta, kas ko dara, kur un kā un viss forši. Kā tika kam ir, jā, tos teica, ka pa gabalu jau jūtot. Jā, jā. Tā kā, jā. Latvijas daudzbērnu ģimeņu apvienībā norāda, ka pirmo reizi ģimenes sveic vienkopus. Latvijā pašlaik ir 30 tūkstoši daudzbērnu ģimeņu. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs un Mikola Bastanžievs, Latvijas televīzija.